Bet klausies, tad jau tava māmuļa ieradās, lai par tevi parūpētos, tā? Nē, tu izklausīsies, bet tā gan nav. Redz, es arī domāju, ka mamma atgriezīsies, viss pēkšņi kaut kā mainīsies. Bet tagad man ir sajūta, ka jūs abi mani mētāt kā tāda tenisa bumbiņa viens otram. Tā ir, zini, tev es nebija vajadzīgi 17 gadus, bet ir sajūta, ka mamma es neesmu vajadzīgi vispār. Vanda? Jā. Tu man nekad neesi bijusi vienaldzīgi. Un ko tu runā, kāda tenisa bumbiņa? Tēti! Varbūt tavai mātei tā ir, es tevi nekad tā neesmu uztvērta. Tēti, kā jūs abi nesaprotat, ka man vienkārši gribas sajust kaut kādu jūsu vecāku mīlestību? Es... Nu, kā lai es tev pasaku, ka es ļoti priecājos, ka tu mēs Vanda. Tēti, jūt man nedaudz naudīs. Tēti. Vanda, tu zini, ka man tagad nav naudīs. Ai, nu, atkal vecā dziesma, ja? Nu, kāpēc, lai tava mamma neuzņemtos pusi no tavām problēmām? Tu man naudas ziņā? Nu, kāpēc gan nē? Nu, jā. Starp citu, kur viņa ir? Man ar to sievieti vajag mazliet parunāt. Viņa ir otrā stāv luksus numurā. Sintija ir šeit viesnīcā? Es nedzirdu tajā atbildi. Vai es no sievas šķiršos? Jā. Nezinu. Nezini, kā tu iedomājies mūsu tālāko dzīvi kopā? Nezinu. Nezinu. Tev viena atbild uz visiem jautājumiem, ko tad man darīt? Nezinu. Vienas naktas tu man piekristīsi. Tomēr, nu, es jau... Jā, nu, pārgulēju visi. Nu, tā es to negribēju teikt, bet... Nu, bet tā izklausās. Es arī esmu cilvēks. Jā. Un man gribas normāls attiecības. Es to ļoti labi saprotu. Normāla dzīve, ģimeni, bērns. Tas par daudz prasīts. Protams, ka nav par daudz prasīts. Nu, arī tad atnāc, kad varēs atbildēt man šo jautājumu, ja? Nevajadzētu turiet iekšā. Kāpēc? Tas attiecas arī uz mani. Mētiņ, tu vēl daudz ko nesaproti. Tā, tu domāsi esmu muļķe? Paklausies, man vajag ar tavu mammu izrunāties, un tie nebūs tie parastākie vārdi, ko es runāšu. Tev tos labāk nedzird. Tēti, es neesmu mazs bērns. Bet saproti, mēs ar tavu mammu neesam tikušies pietiekami ilgi. Es gribu noskaidrot ar kādām tiesībām. Pēc 17 gadiem viņa reiz paziņo, ka man ir meita, neko nepaskaidrojot. Nu, labi. Ei, lūdzu, uzvērs istabu. Labi. Sintija? Sintija? Tu tur esi? Te Česlavs? Sintija, mums vajadzētu parunāt. Sveiks. Tas tev. Pats lūdzu, droši. Tu vienkārši man patīc. Tas apusē. Kas ir? Nezinu, kad kā sākt. Mēs pārgulējam Terēzu. Ko tu saki? Ar Terēzu. Ā, tu.
forši. Hoćeš pats gribēt? Gribēju, bet tikai ne tā. Kā tad tu gribēji? Kaut kā savādāk? Nu, viņa vienkārši tagad man spiež pie sienas. Gribu, lai es viņu prēcu. Bet man taču ir pilns džentlmeņa komforts. Sieva, divi puikas un kredīts bankā. Redzēsies, tā jau ir tagad. Šajos laikos ir tā viena, nu, reizi pārguli un tad pie altāri. Nezinu, ko lai iesāk, nezinu. Es gan zinu. Nu? Mēs tur karstu. Iedzirsim koņiku? Cārā! Sintī, es zinu, ka tu mani dzirdi. Mums vajag aprunāties par mūsu meitu. Tu man viņu uzsvieda kaklā. Un kā tev liekas, man tagad ir jāmaksā par viņas lupatām, visu pārējo. Varbūt mēs varētu tos rēķinus kaut kā sadalīt, ko? Tu mani dzirdi, es ar tevi runāju. Sintī, varbūt tu iznāks laukā? Ja es runāju ar tukšu gaisu, ko? Sintija? Tu taču visu laiku runāji ar mani. Nu? Sāki, par ko tu gribēji runāt? Tu esi ļoti mainījusies. Tu esi tā neprasīgi. Kas tālāk? Vispār, kā tu tiki manā numuriņā? Es visu varu saprast, bet tomēr pēc vienas nakts paklausies. Nu, tā taču nevar spies precēties. Man ir sieva, man ir divi puikas, vī, man sprang apgriezīs otrā. Nu, būs forši, tagad būs tā meitiņa vēl. Ā, ļoti smieklīgi, ā. Neķer grēķi iedzeram. Jā, es saprotu. Es saprotu citiem, bet man, murgs. Tas ir normāli. Sievietes prasa savu. Nā, bet viena alga. Nu, taču nevar par vienu naktu un rokstim precēt. Vēl viena lieta. Nu, pagaidām. Ir jauna. Iedzēsim vēl pa vienai alga. Pagaidām, tagad nedzer. Klausies mani. Jaunam ir tādi, ka Ernests nav vainojams rases slepkavībā. Kā Ernests nav vainīgs? Viņš taču bija vienīgais aizdomās turumais. Bija. Bet tagad viņam ir neapgāžama salibī. Viņš visu dienu ir pavadījis slimnīcā. Bet tie bijāt jūs, kas apgalvojat, ka Ernests ir vienīgais vainīgais. Nu, jā, apgalvojam, bet tagad tā vairāk neizskatās. Un tu esi droši? Absolūti. Un tu esi droši, ka Ernests visdien atbija tur un ka viņš nevarēja iziet ārā kaut kādā veidā? Absolūti, doktori, par to liecināja māsiņas arī. Turklāt, kā tu zini, psihanē, dur proktori ir tikai no ārpuses. Muļķīgi. Jā, kas mēs domājam, ka rasa lieta ir atrisināta un miers. Ak, kungs, rasa. Tagad Terēza. Bet es nedēju pie savu Terēzi. Labāk iedzēru man vienmēr. Kā man vajadzēja bāstos un deguni? Jā, haidī. Nu, ielai tad. Kaut galā man taču kopā ar viņu vēl ir jāstrādā. Viņa jāstrādā. Jā, Terēza ir normāli, racionāli meiteni. Racionāli, racionāli, ļoti racionāli. Tikai redz, es neesmu īpaši racionāls. Brāl, jo ātrāk tu piedos sev, jo ātrāk tiks no tā vaļā. Jā, viegli runāt. Tad jūs pazināt nogalināto? Par ko jūs tagad runājat? Gā par rasu? Nē. Un Ernestu? Pagabalu redzēju. Tāds nepatīkams tips likās. Nu, kas tad tur var patikt? Nu, patiesību sakot, es neesmu runājis ne ar vienu, ne ar otru. Pēdējās dienās tā vien liekas, ka visas viesnīcas par to vien runā. Jā, man arī tieši tāpat liekas. Lūdzu. Nu? Lai man tie vajag uz pāris vārdiem. Runā. Nu, es nevaru tagad. Kāpēc nevaru? Kad tad? Nu, svešu cilvēku klāt. Nu, Zenda, nu kādu svešu cilvēku? Gerāk, ka viņš katru dienu ir viesnīcā. Nu, trakas lietas, es tiešām varu tā teikt. Vai tu nevarētu lūdzu pateikt, kas par lietu? Apsēdies, nomierinies. Un saka. Nu? Nu, labi. Tad es teikšu, tas Ernests, viņš nemaz nav slepkava. Piedod, ka es tā. Es tev neko nepārmetu. Man tikai likās, ka tu visu laiku kaut ko centies pārmest man. Tas bija pārpratums. Ja godīgi, tad es priecājos tevi redzēt.
Un vienkārši Vanda man teica, ka tu par viņu negribi rūpēties. Pati pietiekam liela vai pati par sevi parūpējās? Viņa neprot. Tu es arī tagad redzu, tu manu meitu es pataisīs par kalponi. Bet kaut kā mums bija jāizdzīvo. Mm-hmm. Bet ne jau tā. Viss labi? Jā, paldies. Viss kārtībā. Atvaruiet. Jā, labi, tad sanāk. Kas slepkā vēl ir brīvībā? Nu, tagad tā sanāk. O, kur tu dzirdēji? Nu, man ir savi avoti. No sen. Man tu vari pateikt savus avotus? Nu, jā, nu vienu vienīgi tevi. Baumas? Gunār, kā tev kauna nav baumas? Es un baumas. Es tad to dzirdēju no paša putniņa. Bet tu noklausījies? Lakausies, es informāciju savācu. Ernests, viņš ir bijis slimnīcā, un viņam ir alibi. Bezmēno. Un ko putniņš? Un putniņš neko. Bet man jau no paša sākuma bija skaidrs. Lai no tas Ernests kāds viņš nebūtu, Slepkalu viņš nav. Un man kā sievietei nojausma, ka Slepkalu mums ir jāmeklē pavisam citā virzienā. Tas ir jūs gribat teikt, ka tagad ir cits aizdomās turamais, jā? Nu jā. Nu, tagad tā sanāk. Ā, nu, kurš tas ir? Ak, kungs. Aita! Man tak vajadzēja ilgāk noklausīties. Paldies. Jā. Bija ļoti garšīgi. Īpaši dārziņi. Paldies. Visu labi. Nu, kā tev liekas, mūsu meita kā kalpone? Tas ir normāli? Viņa nav kalpone. Viņa ir istabene. Jā, milzīga starpība. Aha, ar ko tas atšķirs? Vēlējās šo darbu. Lūk, tieši par to mums arī vajadzētu parunāt. Nu, es jau tieši tāpēc arī atnācu. Tu tikai man nestāsti, ka tu par viņu visu laiku esi rūpējies, tevi naudu skolo jaudzināji. Nu, jā. Cik ilgi? Pēdējo pusgadu? Nu, jā. Nu, ko tu nojo visu laiku? Jā, pēdējo pusgadu. Starp citu, šajā laikā meitenēm ir vajadzīgs visvairāk vecāku atbalsts. Kā tu varēji viņu atstāt bez līdzekļiem? Paklāj, nu tieši to pašas arī tev varētu pajautāt. Zini, tu 17 gadus par viņu neesi licies, nezinis, ko tu man vari pārmest. Domā, tas bija viegli? Par viņu rūpēties, skolot, audzināt. Jā, kā tu saki audzināt? 17 gadus! Tu pareikini pats! Somis un vēl nebūs kurīgie viņu smēji. Bet tam bija man vēl. Tu domā, ka viņa nevar zvanīt tev guļot gultā blakus Leona, ko? Un tu vēl. Laiks smieklīgi. Abi sieši paskatīties. Ja tu iziesi no šīs istabas, atpakaļ vari nenākt. Es būšu ātri. Jā. Elizabete melo Leonam un izvairās no tikšanās ar viņu. Georgs nobīstas, ka Santa izpļāpāsies policijai par viņu darbiem. Rita pārdzīvo, ka Kriss Vācijā ir apsakts. Česlovs uzzina, ka Sintija atgriezusies no ārzemēm. Terēza uzstāda ultimātu putniņam. Zenta uzzina, ka Ernests nav vainīgs rases slapkavībā. Sintija pieprasa Česlovam alimentus. Viņš sāks vēl domāt, ka es zogu. Labi, labi. Kas tev ir tā pa modi? Viss uzskatīt par zagļiem, par bandītiem, par laupītājiem. Kurus tam es viss uzskatu? Nu, kaut vai to paši Ernestu. Zini, Ernestu tu man nepiemini, ja? Tā, ja.
Bet Ernests nav nogalinājis Rasu. Nu, ko tu te muldies tagad? Es nemuldu. Piezvani Putniņam. Kas tev tās baumas sastāstīja? Tās nav nekādas baumas. Es no paša Putniņa dzirdēju. Piezvani, piezvani. Tu nopietni runā tagad? Zvani. Nu, zini, Zenta. Bet ja tu man būsi piemuļķojis, tad es nezinu. Mēs, jā, tu tikai lūdzu un nepras man, kā es to uzzināju, ja, bet lūdzu, lūdzu, pasak man, vai tā ir taisnība, vai ne? Ko? Jā, nu, un kā viņš tur, kā? Es nevaru, man vēl ir jācep rītdienas banketam tort, bet zini ko? Es pie viena izcepšu arī vēl ķiršu tortīti, un tu ieskrien pie manas, jā. Piedod, ka tik vēl, Aldiņ. Piedod, atā. Nu, pārliecinājies. Vai. Un mēs visi vienā mutē viņu nodēvējām par slepkaunieku, ko? Nu, varbūt es tagad par tām labajām ziņām vienu burciņu varu paņemt? Ņem, ņem. Nu, divas. Ņem arī. Redz, kā sirds atmaiga. Zētas, Ernests mums turpmāk arī piegādās produkciju, jeb vairs mums redzēt negribēs ko. Nezinu. Tu vēl te ilgi ņemsies? Nu, kamēr es visu izdarīšu. Nu, labi. Man jau var darāmā pietiek. Vai. Lūdzu! Mūsu pirmā tikšanās nebija sevišķi jauka. Ko tad tu visi atcerējies, ka es tev metīšos ap kaklu? Mēs atcerēsimies jaunības laikus. Nu, vismaz, ka nepārmetīsim viens otram. Zini, tu pats pirmais sāka pārmest. Jā, ka es nerūpējos par savu mēti. Es zinu, Sinti, un tieši tāpēc... Tas tev maza dāvaniņa. Un kāpēc man liela? Nu, galvenais, ka no sirds. Stīsimies. Vari minēt, kas tur ir iekšā. Zini, man labāk notiek tāda tieša un skaidra valoda. Paskaties. Tu kādreiz tādu spēlējies? Pirms 17 gadiem. Jā. Atceries. Zini, kopš tā laika man gauma ir mainījusies. Nepatīk? Nē.